Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorītes un Statoil jaunā degviela. Mails aizved tevi tālāk. Harley Davidson svinības Romā 110 gadi un pāvesta svētība. Motokrosses telpē, Vespa, Lapsenīte, jeb kas ar to brauc Latvijā. Augusts Justs, motokrosists un vienkārši lāga puisis. Romas pāvests Francisks pagājušo svētdienu Vatikānā svētījis vairāk nekā 1000 motociklistu, kas ar saviem dzelzs kumeļiem Romā ieradušies par godu leģendārā motocikla ražotāja Harley Davidson 110 gadu jubileja. Tā vēsta raidsabiedrība Aeronews. Motocikla motoru rēkoņi pāršauk uz svētā Pētera laukumu, kur uz svētdienas dievkalpojumu pulcējas cilvēku pūļi. Vairāk nekā 1000 no visas pasaules sabraukušos ādās un vestē stērpto motociklistu pievienojās 10 000 lielajam ticīgo pūlim. Aeronews vēst, ka Harley Davidson par godu savā jubilēja pāvestam pasniedzis divus motociklus un ādas jaku. Nu jāsaka gan, būtu ļoti interesanti redzēt to, ka pāvests braucā Harley mugurā veste, uz kuras ir arī šī simbolika virsū. Bet vai nu tas būs, teiksim tā, to nu Dievs rādīs tie Dieva kunga ceļi, neizdibināmi. Šodien ir Latvijas čempionāts, un mēs atrodamies Stelpē! Stelpē tika aizvadīta otrā sacensība diena trešajā Latvijas čempionātā un Latvijas kausa posmam motokrosā. Kopumā sestdien un svētdien uz starts stājās vairāk kā 330 sportisti dažādās klasēs Latvijas čempionātā un Latvijas kausa ieskaitē. Lieliski sagatavotā trasē. Jāatzīst, ka šogad ar katru gadu Latvijas čempionāta posmu dalībnieku skaits palielinās, kas liek domāt, ka motokross noteikti Latvijā tuvāko gadu laikā būs populārākais sporta veids, jo ne tikai motokross sportisti skaits Latvijā pieaug, bet arī Latvijas motosportisti izcīna godalgus un punktus pasaules un Eiropas čempionātos arvien biežāk. Smaga diena mums. Priecē tas, ka daudz dalībnieki. Tas, protams, ir ļoti jauki, jā, bet un nezinu, laikam zvaigžņu stāvoklis nav tas pareizākais priekš motokross braucējiem. Un, diemžēl jāsaka, diezgan daudz traumas, kas mums iekāvē dienu un līdz ar to arī visu noskaņojumu gan līdzutējiem, gan arī pašiem braucējiem. Bet, nu, tās ir sacensības, tas ir tehniskais sporta veids un nu, gan jau tiksim arī līdz godu piedestālam un šampanietim, bet nu, diena ir diezgan pasmagā. Bet daudz dalībnieki, skatītājiem interesanti. Netik bieži ir pilns starta barjeras, kā tas notiek šodien Stelpē. Tā kā nu, būs jau labi līdz dienas beigām, jā. Amatieru 30+ un amatieru 14+ klases braucieni aizvadīja kopā, taču vērtēti tika atsevišķi un pārliecinoši līderis 30+ klasē bija Ronalds Baldiņš no Gauvis Kaus MX Team. 14+ klasē Stelpes posmā uzvar izcīnīja Gats Būmans no Rodeo komandas. Spēks pa maz, bet visā vismā labi, man liekas. Pirmais bija labāks, otrā braucienā piegulos, miedziņš uznāca, un tad atkal saņēmos, un pēdējā aplī viss bija tā kā jāplī. Blaksvāģi veterāna vērtējumā Racka un Racka no Lietuvas izcīnīja uzvaru otrajā vietā uz godu piedestālu kāpa Vapa mačs pārstāvot Kristers Ērģi motoklubu, bet trešajā Kopeno Karkainen no Somijas. Stelpes trasa man tā, nu, nekas sarežīts, pilnīgi vienkārši trasa. Es domāju, ka kaut kādiem tur hobī braucējiem viņi ir ļoti labi, bet nu, prieš tā, kāds mums ātrums ir, nedaudz lecieni ir pa īsu un tā. MX2 klasē arī dominēja MX moduls komanda Kārļa Sabuļa izpildījumā, kurš ap braucienu summā izcīnīja uzvaru otrajā vietā atstājot Arminas Jasikonis no Lietuvas, bet trešo vietu izcīnīja Andis Valts no Motorsports RT. Diena kopumā lieliska, uzsāk kvalifikācijā pirmo vietu un tā arī beidz šodien. Otrajā braucienā jūtos vienkārši lieliski, brīvi, nedaudz Jasikonis paturējās aiz muguras, bet neiespringu baigi un atrāvos līdz 10 sekundžu atrāvienam un tā arī novinēja šodien. MX1 klasē ap braucienu summā uzvar izcīnīja Ivo Steinbergs, pārstāvot motoparku Skandau komandu. Otro un trešo vietu izcīnīja MX moduls braucē Dāvis Līvs un Dāvis Ivanovs. Es viss kā gaidīju uz Dāviju to kļūdām, ka viņš pieguras, bet nebija tā. Pats kļūdījos pāris reizes un nesanāca, bet otrā jau es biju noskaņojies un gaidīju to īsto brīdi. Pataustīju un varēju, tā kā darbs padarīt šodien.
Nākamais Latvijas čempionāta un Latvijas kausa posms būs jau jūlijā Viļakā, leģendārajā Baltā brieža trasē. Ar Augustu Justu tikāmies Elkšņos, un tur arī intervija, tur arī viņa mājvieta, tur arī trase. Un par to, kas viņam ir motokrosas, kā viss sākās, nākamajās minūtes. Bet vai tu atceries, ar ko viss sākās? Jā, sākās, kad man bija 5 gadi, man tēvs uzdāvināja tieši šādu motociklu. Šitādu te? Jā, un sākās tepat Elkšņos. Mamma stāvēja vienā vietā, tētis mazliet tālāk taisnes galā. Un braucu līdz tētim, tētis apgriezu motociklu un braucu atkal līdz mammai un tā riņķoju. Un tā sākās... Tavu motosportistu karjeru. Tad faktiski tēvs, nopērkot tev šādu motociklu, izvēlējās tev būt braukt ar motociklu. Jā, sākumā vairāk bija tā, kad vienkārši, lai mēs prastu ar motociklu braukt, jo tajā laikā tas bija tā kā stilīgi un katram puisim gan ar mašīnu, gan ar motociklu bija jāprot braukt, jo nu, kā nekā puišiem tehnika tuvāka. Un tad sākām braukt ar šādu motociklu. Nebija nekādi nopietni nodomi uz augstiem rezultātiem vai piedalīšanos sacensībās. Vienkārši bija vairāk prieka pēc šīs. Kurā brīdī šeis. Tad sākās tas, ka nu, aizgāja jau kaut kāds rezultāts, kaut kāds āķis lupā un tu sāki? Jā, bija tā, ka mums tētim kolēģis ir no Nīderlandes. Un viņš uzaicināja ziemā uz vienu mazu tādu superkrosu, kuru piedalīties. Un mēs aizbraucām, es piedalījos un uzreiz uzvarēju Holandē. Un visiem bija tāds wow no Latvijas atbraucot, droši vien liels talents. Es zināju, kas ir Latvija toreiz, ka tu biji toreiz? Nu, mēs jau smējāmies, ka nīderlandieši jautāja, a jums tur Latvijā kola ir? Jums kaut kas, nu, kas tur vispār Latvijā ir? Zināju, kur atrodas aptuveni Latvija, bet nu, nebija neko domājuši, kad... Baltie lāči, jā? Kad, jā, un... Un nebija domājuši, ka tur viss notiek tāpat kā Nīderlandē, kur ir motobraucēji un ir cilvēki, kas tā kā nākotnē uzstādīs mērķis. Augusts minēja to, ka nu, pamudināja piedalīties un darboties, un tad nu, ir šie rezultāti kaut kā tā uzreiz manī, tā kā, kad nu, ir šis te potenciāls iekšā, ka puikas var sasniegt. Nu, jā, nu, viņi abi brāļi ir ļoti mērķtiecīgi un zina, ko grib sasniegt. Mums ir bāze Nīderlandē un Latvijā. Nīderlandē mazliet labāk apstākļi priekš motokrosa, jo visi lielie brendi un viss atrodas tieši Nīderlandē, Beļģijā. Un arī uz pasaules etapiem ir tuvāk aizbraukt no Nīderlandes nekā no Latvijas, un tas ir finansiāli mums vieglāk. Lētāk. Jā, lētāk, bet tā galvenā bāze ir šeit, kur ziemā tiek iestumti jauni motocikli. Tas ir šeit, kur mēs šobrīd sēžam. Jā, tieši šeit, un tiek uzbūvēti Grand Prix motocikli, treniņu motocikli Latvijas čempionātam. Un, nu, bet jaunietiem, visam... kurš, es saprotu, tev var pasveicināt mamma, tēti, paldies, jā, pateikt par iespēju, ka es esmu tagad labs sportists. Bet jaunietiem vispār viegli ir izsisties šādā motosportā. Ja mamma un tētis neatbalsta. Jābūt ir pamat finansējumam, lai varētu iegādāties motociklu viņa vecumam. Katram vecumam ir savs motocikls. Un, ja braucais ir talants un startēja labi uzreiz sacensībās, mazliet kaut pierāda, ka viņš ir talentīgs, tad noteikti var atrast atbalstītājus gan Latvijā, gan ārzemēs. Ziemas laikā, nu, kumeliņš stāv garažā, ja, mehāniķa komandas krūvē, un tu atnāc un pasaka, nepatīk, ja, vai kā? Nu, ziemā vairāk mehāniķiem to dot tiek tā kā brīvas dienas un atpūta, no, jo sezona mums ir ļoti gara, un tad aizvedu ne tik daudz treniņas kā sezonas vidū, un tad arī pats šā tad sagatavoju savu motociklu. Nu, ko tu dari mocīti? Tā kā mums tāds sporta veids, kur dubļi, smiltis un dažādi citādi apstākļi, tad vienmēr pēc treniņiem ir jāmazgā motocikls. Un
cenšos pēc iespējas kārtīgāk sagatavot viņu, lai ir tīrs, visu saeļoju, nu, tādus tā kā vairāk sīkumus, ko, kā saka mehāniķi. Jo, ja kādreiz, kad braucu ar mazākiem motocikliem, tad kā iedot motociklu, tā braucu, viss bija labi. Tad tagad atšķirās laiki par sekundes simdaļām un jāpievērš katram sīkumam amortizācijai, stūres regulācijai un dažādām citām lietām. Nu, izstāst, tu, tas ir tavs kaujas zirgs. Jā? Šo sezonu tu brauc ar viņu. Ir izciets viss ko? Jā, gan smiltis, kritienus, labus rezultātus un dažādas lietas. Tad dažos vārdos, kas tas ir par motociklu un ar ko tu esi aprīkojis un kāpēc? Tātad šis ir 2013. Gada Honda 450, kas ir aprīkots ar HGS izpūtējiem, Solvas amortizāciju, rentālu stūrēm un dažādām detaļām, kā arī Akerbis plastmasi, uzlīmes dažādas, tas vairāk tā, lai... Sponsoriem. Jā, sponsoriem. Bet nē, nu, tu tikai nosauc dažādas vārdas, tur izpūtējis, rentālu stūri. To, ko sponsors iedod, tu nopērts, vai tam arī kādu nozīmi, tu izeji cauri kaut kādam spektram un pielasti, o? Šitā stūra būtu labāka. Jā, pēc kādiem parametriem tu izvēlies? Jā, nu to noteikti mēs ziemā ļoti daudz testējam, un jā, piemēram, HGS izpūtējus mēs izmantojam jau ilgus gadus, un šogad Honda ir divi izpūtēji, kas nebija līdz šim, un tad ļoti daudz nācās testēt izpūtēju materiālus, lai viņi nelūst, lai ir vieglāki. Valsts kaut kādā veidā ir tev arī atbalstījusi, nu, es nezinu, tagad tu sasniedz čempionu, es saprotu, fotografējās kopā jebkādu. Nu jā, nu vairāk ir atbalstīti olimpiskie sporta veidi un motokross tāds netik zināms sporta veids ziņās ieliek un no valsts minimāli atbalsta. Ko, un... netik zināms, vēlreiz šito pasakot, motogross ir nezināms sports, vai? Nu, jā, jo, beidz, nu, par hokeju runā katru dienu, un kāpēc, nu, es saku, ka mazāk zināms, jo televīzijā runā, bet, protams, arvien vairāk un vairāk, es ceru, ka nākotnē mēs izkonkurēsim gan hokeju, gan futbolu. Mēs cenšamies uzlabot savus rezultātus, gan mans brālis Roberts, gan Matīs Skaro, lai par mums vairāk ziņās stāstītu un žurnālos rakstītu un mēs popularizētu. Tu pieminēji tikko Karo, nu ir arī vecākās paudzes, nu vecāks, jocīgi vispār skar, Lauris Freibergs vecākās paudzes motokrosis, bet tā ir, jūs konkurējat savā starpā, jūs esat draugi, nu trasē draugi vispār var būt. Nu, ārpus trases esam draugi, trasa, nu, neesam no tiem draudzīgākiem, protams, viens otru respektējam, un, bet lielāko daļu trasē katrs pa sevīm un ejam uz to labāko rezultātu. Tā ir, es domāju, viņi paši izvēle, viņi to ir izvēlējušies darīt, tad viņi arī uz mērķi savai jau iet. Reāli gadā ir apmēram mēnesis, kad ir atpūta. Pārējais viss laiks tiek veltīts darbam, treniņiem, sacensībām vasarā. Sekojam līdz arī fiziskai formai. Es saprotu, ka tas arī viens no svarīgiem faktoriem izturēt visus šos braucienus. Nākās arī traumēties. Nu, tagad ir tāda, nu, varētu teikt, nepatīkama trauma. Kā skaties, kā tas ietekmēs tālākos starts, ko dakteri? Nu, traumas, protams, ir pats nepatīkamākais šajā visā sporta veidā, bet es domāju, ka tiks veiksmīgi tam pāri. Galvenais ir, lai ātri tiek atpakaļ uz strīpes un nu, cerams, ka viss būs labi. Es tā gribu domāt, ka viss būs labi un arī nebūs lielas problēmas atgriezties augstākajā līmenī. Nu, šodien, kas ir tavs galvenais konkurents, jeb konkurenti gan šeit Latvijā, gan arī pasaulē, kur tu cīnies? Šobrīd pēc veiksmīgas ziemas fiziskās sagatavotības un veiksmīgiem treniņiem esmu Latvijā šeit labākais, varētu teikt. Un jā, Matīs jau ir pierādījis savu pasaulē. Es tā iedomājos, ka tā sēž un saka, es esmu labākais Latvijā. Labi skatu, bet ilgs ceļš bija. Jā, protams, bet vairākās sacensībās esmu to pierādījis, ka šogad esmu spēcīgāks un izturīgāks. Un jā, mans mērķis šobrīd ir Matīs Skaro viņu apsteigt, jo Matīs startē vairāk pasaulē, arī es startēju.
Un jā, lielākās cīņas mums tieši pasaules čempionātos notiek. Nav tā, es te kaut kur arī parunājos ar, nu, mums jau visi zina par visu, jā, un tad frāze atskanēja, ka nu, tev reizēm ātrums apsteidz, nu, tā respektīvi tā vēlma apsteidz to, ko tu vari. Nav tā? Jā, es piekrītu, bet ja tu pasaules čempionātā neizliksi maksimumu no sevim, tad progress noteikti, ka nebūs. Un šogad lieku ļoti daudz ārā no sevim tieši pasaules čempionātos, lai sasniegtu to maksimumu. Te Latvijā es vairāk domāju, lai nekristu un braukt prātīgāk, bet arī tad sanāk kritieni un traumas. Man patīk, ka bija tāda veca filma par motosportistiem. Es vairs neatceros precīzi to nosaukumu, bet tur bija tāda ļoti laba frāze, kur ar ko izcils braucējs atšķirās no ierīmes braucēja. Un tad viens tāds, tas bija pa šosei, viņš teica tā, ka tie, kas ir labi braucēji, brauc līdz savu spēju robežām. Un tie, kas ir izcili, braucēji, brauc aiz savu spēju robežām. Nu, es tieši tam arī piekrītu, jo varbūt tad, kad tu būsi jau pasaules čempions un pats labākais pārliecinošs, tad tu vari domāt, kā saudzēt sevi un braukt stabili, bet lai to sasniegtu, ir vienmēr jābrauc par 110% un jāliek ārā no maksimums. Bet tev pašam nav bail no tā, ka var būt krītieni, var būt traumas, kas var ietekmēt tavu mūžu, nu, nedod Dievs, bet... Ir tā, ka iepriekšējā vakarā pirms sacensībām ir tas uztraukums, vai es nekritīšu, vai viss noritēs tā kā ieplānots. Bet tad, kad tu stāvi pie starta barjeras un tev parāda 5 sekundes līdz bomis kritīs, tad ir tikai doma, kā apdzīt, kā labāk braukt, kā trajektorijas izmantot vislabāk. Un nav laika domāt par citām lietām, kas var notikt vai kā. Ir vienkārši uzdevums un misija tāda. Kad vienkārši tu nosprauc savu mērķi un eju uz viņu. Saki, kā tu vari uz to visu koncentrēties? Nu, es esmu bijis vidējs un augsts klases motokrosos, un man uzmanība vienmēr ir pieejams. Tur ir ļoti smuks meitenes, ja, kas atbalsta. Nu, kā var pabraukt? Kā tev var meitenēm? Nu, tad, kad ir sacensības, ir liels uztraukums, un neko neredzi, kas notiek blakus, nedzirdi. Tu vienkārši centies visu laiku koncentrēties un domāt par to braucienu, kas būs. Un jā, kad tu esi trasē, tad es viens no tiem braucējiem, kad ir tā, kad mums mehāniķi izliek tāfeli ar ziņojumu, kas, cik tu esi priekšā kāda vieta. Un mana koncentrācija ir tik liela, kad lielāko daļu pat braucienā pat to tāfeli nepamanu. Tas ir nozīmē, kad viss ir maksimāli uz trasu un trajektorijām un koncentrāciju uz tavu motociklu. Tu esi tik ļoti koncentrējies, tu visā tev tā normāla, nu, cilvēciska dzīve arī ir, nu, es nezinu, tur paspēlēt futbolu, aiziet, nu, ko tur parasti saku, uz kino. Jā, protams, jā, ir, tad, kad ir sezona, jā, tad ir tā, kad tu dodies no posmu uz posmu, tu fiziski sevi attīsti, veic dažādas motocikla treniņu specialitātes un ir bet ļoti maz laika. Dzīve tomēr ir sadalīta un pakārtota mērķim sasniegt to augstāko. Jā, un nu jā, protams, kad sezona ir beigusies, tad var atpūsties un doties uz kino. Un, jā, gan mācos šobrīd Latvijas sporta akadēmijā un jā, brīvā laikā dodos uz kino ar draugiem, izklaidos ar kartingu un tas, dažādām lietām. Tas, ka tu esi slavens, nu, es pieļauju, ka Holandē tev vispār nav jāprasa, visi zina, kas tu tāds esi un arī Latvijā tev noteikti zina. Ja tas ir patīkami, kad cilvēki novērtē tevi un nojauš, ka tu ieguldi lielu darbu un novērtē, bet dažreiz ir arī grūti, jo lai arī esmu parasts cilvēks un visi, kas pazīst, liels jokdaris, bet cilvēki, kas ne tik labi pazīst, mani domā, ka esmu ļoti iedomīgs un tāds ar paceltu degunu staigāju. Ķegumā mēs tā provizoriski pieļaujam domu, ka tu varētu startēt? Noteikti vēlos piedalīties un redzēs, kā noritēs atveseļošanās.
Un es domāju, ka es būšu ķegumā un ceru, ka būšu ļoti sagatavojies un spēšu uzrādīt savu labāko šīs sezonas rezultātu tieši ķegumā. Nu, daudz varbūt no skatītājiem tev tā dzīvē nebija redzējuši un dzirdējuši, un tagad viņiem ir interesi arī atbraukt uz ķegumu un jūs tev līdzi, par kur numuru ir jāapļauj tiem, kuri nezinu, un kādas ir tavas krāsas. Jā, noteikti atbalstiet Latviju elkšņu Honda braucējus mani ar 95. Numuru un manu brāli Robertu ar 195. Numuru, kā arī mūsu beļģu pārstāvi Matiasu Pleseru. Un jā, mēs noteikti visi startēsim ķegumā un es ceru, ka jūs turēsiet īkšķus tieši par manīm un manu brāli. Nu, Rojs savā laikā teica, nekad viņš nebraukšot ne ar motociklu, ne ar ko motorizēt uz diviem riteņiem. Es tev apsveicu. Tu savu solījumu esi turējis, ne? Nu, redz, īsti neiznāca, bet cilvēki tāpat bērnībā kaut ko domā vienu, pēc tam viņi kaut kā piedzimst jaunām atklāsmēm, un tā es arī pirms 3 gadiem. Vienu dienu pamodos un sapratu vājprāts, kāpēc es dzīvoju bez vespas. Kāpēc tieši vespa? Ir taču tur ir Yamaha, ja? Ir Honda, ir vespa. Nu, ar vespām ir tā, ka man liekas, ka ja viņi nebūtu braucami, es pat tad viņi būtu nopirdzis. Es nenāk kā mēbeli pagalmam vai varbūt kaut kādu dīvānu vai lampas statīvu. Man liekas, tas dizains ir vienkārši ārkārtēji skaists. Es nezinu, es laikam biju akls, kāpēc es to neredzēju. Es nezinu, kopš 90. Gada, nu pirms tam nevarēju nopirkt. Faktiski jāsāk ar to mazāko, jo jā. Lieta ir tāda, ka šajā vietā zem sēdekļa motoroleriem, kā pieņemts, ir bagāžas nodalījums. Mēs viņu paveram vaļā un šeit, kā redzam, var ielikt diezgan prāvu ķiveri, viņai tur pietiek vietas. Un šis ir un pat nesalauž to ķiveri, un pat nesalauž, un šis skaidrās mazais small frame vespa. Jā, un tagad ir big frame. Un tad ir tas large frame. Large. Mēs atveram viņu vaļā, šī pati ķivera. Nu, nekādā veidā tur iekšā nelien ne vienā galā, ne otrā galā. Tas nu ir slikti. Tāpēc pērkot šo te large frame vai lielāko vespu ir ieteicams aizmugurs bagažnieks, jo tajā var, tajā var ielikt. Zini, man liekas, ka tas ir atkal tas tirgzinību triks, ja, ko māca augstskolās, ja, cilvēki beidz tur 3-4 kursus, ka, lai varētu pārdot šo te kasti, ir uztaisīta tā mazā, vai tu nevar to ķiveri ielikt. Un tad tev ir iemesls nopirkt šito kastīti. Lūk, nu, manā gadījumā viņi vairāk noderēs varbūt fotosomai, kas nav mazsvarīgi, bet, nu, arī ķiverei. Nu, eksperti tie, kas kaut ko var pateikt šajā jomā, jau vismaz ir, nu, tu vismaz esi lietojis, nu, tu būsi eksperts. 50 kubik centimetri, 125 kubik centimetri, tas būtiskākais. Nu, cilvēki arī skatās uz rolleri, šitādu vai tādu? Atšķirības un ko tu pats par to visu? Manuprāt, viņi atšķirās gan tehniski, gan pēc sajūtas, gan juridiski. Jo 50 kubik centimetru motorolerim nav jāiet tagadējā tehniskā apskata. Nu, laikam, tagad divgadējā, ja? Un nav jāmaksā gada nodoklis, kas dažiem var būt spēcīgs arguments. Tāpat arī atbildība par dažādiem pārkāpumiem viņiem ir faktiski pielīdzināta kā riteņbraucējiem. Nu, un savukārt 125-niekam jau ir tāda kā motobraucējiem. Rojs mums ir tāds eksperts, jo, kā jūs sapratāt no sižeta, viņš brauc ar divām vespām, vienlaicīgi ar divām. Tagad viņš ir uzkāps uz trešās, uz jaunās vespas. Nu, tā, pa lielam. Ir kaut kādas atšķirības. Atrod 5 atšķirības. Jauna manta ir jauna manta. Skaidrs, ka rokā ir patīkamāk īstenībā arī degunam. Jauna bremža smarža. Ja televizors būtu ar smaržām, es tagad justu pēc tādā... Nu, tā kā bremža uzliks, kad nosvilst. Taču citādi, ja pilnīgi objektīvi, lielas atšķirības nav. Mēs redzam nelielas atšķirības šeit priekšējā redelē, kas varbūt atšķirās. Spīdometra skala ir citā pamattonī, varbūt cits šuvums ir sēdeklim. Taču citādi nekāda atšķirība es neredzu. Ja nevienīgi jāpiemin, ka katru gadu nāk nedaudz atšķirīga virsbūves toņa, kas vienu sezonu būs pieejama šādā matētā tonī, nākamā atkal vairs ne.
Taču to, protams, var pie lielas gribēšanas darīt ar pārkrāsošanu. Tā kā katrā ziņā es teiktu, ka labi, varbūt ka labi, ka nekas būtiski nemainās, jo varētu sanākt arī vilšanās. Ir daļa cilvēki, kur, protams, sajūsminās par jauno 946. Vespu, kas iznāca tikai šajā gadā, kuras dizains kapitāli atšķirās no līdzinējiem. Daļai, protams, viņš šķiet aizraujošs, daļa jau šaubas, vai tā vairs ir Vespa. Tāpēc man ir prieks, ka joprojām vēl šajā gadā Vespas ir tādas pašas, kādas tās bija sanāk. Un tad es gribu piebilst īsi vienu lietu, kad ja jūs gadījumā neesat pārliecināt, vai jūs Vespa ražot Itālijā, tad tehniskajā pasē vajag paskatīties šo te virsbūves numuru. Ja tas sākas ar burtiem ZA, tad tā ir no Itālijas. Ja tur ir kādi citi burti, tad meklējiet no kurienes.